Re! Viss ēters ir te! Kopš janvāra vidus Liepājā nepārtraukt darba režīmā notiek ostas kuģu ceļu padziļināšana, lai par 2 metriem palielinātu pašreizējo 12,5 metru dziļumu un ostā varētu uzņemt kuģus ar maksimālu pieļaujamo kravas daudzumu atbilstīgi to iegrimē. Darbu sēdz Beļģijas kompānija, kas ir viens no lielākajiem akvatorijas padziļināšanas uzņēmumiem pasaulē un iepirkuma procedūrā iesniedza vislētāko piedāvājumu. Līguma summa ir 24,5 miljonu eiro bez PVN. Turpin TV Kurzem. Lūk ar šādu 30 tonnas smagu zemes frēzi šobrīd tiek uzlausta mālainā un akmeņainā grunts Liepājas ostas akvatorijā. Pēc tam tā tiek iesūknēta baržās, kas savākto zemi aizved un izber jūrā pretī pilsētas attīrīšanas iekārtām 10 km no krasta. Padziļinot kuģu ceļus, kopumā plānots izsmelt 3 miljonus kubikmetru grunts un nu jau izrakta puse no šī apjoma. Lai gan darbi ir traiti, to veicēji neslēpi, ka šis projekts viņiem ir izaicinājums. Šeit grunts stāv kopš ledus laikmeta. Vairākus kilometrus biezais ledus slānis savulaik to cieši sapresēja. Ledus izkusa, bet grunts joprojām ir ļoti cieši saspiesta. Tāpēc to izlaust ir sarežģīti. Ostas padziļināšanas darbi ir tikai daļa no Eiropas Savienības kohēzijas fonda atbalstītā projekta Liepājas ostas ūdens infrastruktūras uzlabošana. Vēl šogad plānots pārbūvēt un nostiprināt ostas vārtus, atjaunot vairākus molus un iekšējā reidā izbūvēt jaunu kuģu iekraušanas vietu. Līdz šim ostas nepietiekamā dziļuma dēļ daļu kravas nācās pārkraut izbraucot atklātā jūrā no kuģa uz kuģi, kas stipra vēja laikā nav droši. Tas ir vairākus gadus darīts, bet nu, skaidrs, ka jānodrošina, lai šo operāciju varētu veikt ostas iekšienē drošos apstākļos. Tāpēc arī šobrīd tiek padziļināts pienākošais kanāls līdz 14,5 metriem un ostas iekšpusē tas būs 14 metri. Un tiks izbūvēta arī tāda koplietošanas stāvošanās vieta, kur varēs drošos apstākļos aizsardzībā no vēja, no viļņiem šo te kuģi piekraut līdz šeit pilnai iegrimē. Pagājušā gadā Liepājas osta sasniedz lielāko kravu apgrozījumu tās vēsturē 7,54 miljonus tonnu, un Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvalde prognozē, ka šogad šis apjoms nebūs mazāks. Nozīmīga loma te būs arī faktam, ka ostas padziļināšanas darbus plānots pabeigt jau vasaras vidū. Tātad pirms Liepājas osta, kas sev pozicionē kā lielāko graudu ostu Baltijā, sāks uzņemt pirmās lauksaimniecības produkcijas kravas. Ines Ķester, Elvis Puķevits, TV Kurzeme.